Piesaistot lielu skatītāju interesi, aizvadītās nedēļas nogalē Madonas sporta un atpūtas bāzēs Meceressils norisinājās vēl nebijušas sacensības – suņu skijorings. Mums divus gadus nebija izdevies sarīkot nekādas sacensības, jo vienkārši nebija sniegā. Šoregad mēs esam uzaicināti šajā jaukajā trasē. Mēs ceram, ka saka, parādīs šeit pietiekoši labu šovu un sporta pasākumu kā tādu, lai varētu atgriezties arī nākotnē. Sacensībās piedalījās vairāk kā 30 ekipāžas no Latvijas, Lietuvas, Igaunijas un Krievijas. Mums ir tāds seriāls saucās Baltijas kauss besnieku sporta veidos. Šis arī ir Baltijas čempionāts pie vienas reizes. Uzsvars gan ir uz Latvijas čempionātu. Viņš ir atklātais dēļ mazā dalībnieku skaita, līdz ar to kaimiņu valsts dalībnieki arī ir interesēti izcīnīt tieši Latvijas čempionu titulu. Mēs bijām cerējuši uz lielāku skaitu, bet diemžēl sniegs bija nokusis un daudzi no tā nobijās. Kad vairāk sniega šogad nebūs, bet mums paveicās ļoti un ziema atgriezās vismaz šeit pie jums, jo mūsu pusē sniega nav pilnībā, tur mēs braucam ar velosipēdiem, tāpēc tā pārmaiņa ir ļoti interesanta. Pieņemot izaicinājumu, kā pirmais 5 km trasē devās distanču slēpotājs Arvis Liepiņš. Pirmo reizi, iespējams, arī pasaulē palaidām profesionāli izlases dalībnieku pret skijoringu pārstāvi. Mēs bijām cerējuši, ka skijoringu pārstāvis, protams, uzvarēs, jo suns tomēr dod lielu grūdienu. Mēs nemēģinājām pasludināt, ka saka, to, ka mēs esam salikuši slēpoties vienos vārtos. Mums vienkārši vajadzēja tādu, kā saka, punktu, pret ko salīdzināt nākotnē, lai varbūt slēpotēm būtu interesi arī par suņu skijoringu. Kopējais rezultāts ir uzlabots pret slēpotēm vairāk kā 2,5 minūtēm. Nu, līdz ar to patīkam, ka mūsu sports kā tāds trasē ir ātrāks. Forši interesanti bija sacensties tā kā ar suņiem kopā. Vienīgi tas, ka nūju pats salauzu. Tajā galā salauzu nūju, un tas varbūt tas ir ietekmēja bišķi to rezultātu. Bet nu, tāpat uzskatu, ka sunis kopā ar slēpotāju ir ātrāk nekā viens pats slēpotājs. Skijorings Latvijā ienācis aptuveni pirms 8 gadiem. Tā pirmsākuma meklējami tālajā Aļaskā. Suņus kādreiz izmantoja, lai nogādātu kravas par sniegu kaut kur uz tālākām pilsētām. Un tā tas lēnām pārgāja jau kā hobijs un pēc tam jau sports. Agrāk skijoringā tika izmantotas tikai ziemeļu suņu šķirnes Husky un Malamuti. Šodien sacensībās piedalīties var jebkurš suns. Šķirne saucās Samojedi, nevis pašādāji, bet pašbraucēji. Ļoti skaļi viņi ir. Izvēlējos tāpēc, ka viņiem ļoti patīk cilvēks. Viņiem bez cilvēka nekur guļ blakā mājās dīvānā. Un varam arī patrenēties kopā. Pavadīt labu laiku, pasportot. Jānis ar skijoringu nodarbojas 3. gadu. Viņa suņa Allaži izpelnās lielu skatītāju uzmanību un vēlmi tos paglāstīt. Tomēr tas neesot vēlams ne tikai drošības apsvērumu dēļ. Sonim kontakts ar tik daudz cilvēkiem, nu teiksim tā runā, varbūt, kad viņš uzņem negatīvu enerģiju no tā, kad viņam tik daudz cilvēki nāk klāt un tā. Bet nu, es cenšos izvairīties no tā. Ja nu sanāk, tas sanāk, nu vieni joprojām nedzer. Ļoti svarīgi ir socializēt suni ar citiem suņiem cilvēkiem, lai viņš nav bailīgs, nav agresīvs, jo nu, ja kādam uzrūts vai nedod Dievs iekož, tā var būt diskvalifikācija uzreiz. Abrīnojami ir suņu savstarpējā attieksme. Tas ir treniņa rezultāts un arī nedaudz selekcijas rezultāts. Husky jau arī ir izveidota kā šķirne tāda, kas vienā pajūgā var salikt no dažādiem saimniekiem. Mūsdienās nedaudz izstāžu suņu šo priekšstatu ir pabojājuši, bet daudz tieši audzē vēl projām sporta līnijas suņus, lai nodarbotos ar to, ko tiem suņiem ir paredzēts. Gatavošanās sacensībām prasa regulārus treniņus, kuru laikā tiek apgūtas zīmes un dažādas komandas. Pirms treniņa suns var vienkārši gulēt atslēbas, bet kā viņam parāda iemaukts un siks, nu viņš uzreiz ir gatavs darbam, viņš zina, kas viņam būs jādara. Viņi to ātri iemācās. Ja pārāk daudz runā, tad arī sunim tas var apnikt. Bet vajadzīgās komandas pirms krustojumiem, līkumiem jau pasaka, lai viņš laicīgi jau saprot, ko no viņa grib, un tad jā, viņš to arī izpilda. Tad jums jābūt arī spēcīgai balsī, lai viņš dzirdēt skrējienā? Nu, nav tik traki, viņam labi dzird. Kā atzīst organizatori, Madonas Kalnainais reliefs suņu skijoringam ir nedaudz neierasts. Vismaz Latvijā mēs esam pieraduši par līdzenākiem ceļiem braukt. Mūsu pusē nav tik daudz kalnu noteikti, tāpēc tas bija tāds kaut kas jauns un pārbaudījums mums. Liels pārbaudījums, bet tikām galā un esam priecīgi. Priecīgi par piedzīvoto ir arī madonieši. Mums labāk patīk, ka viņi skrēja tajā kalnā augšā. Un
Un smukākie suņi bija tie balties. Man jau arī tie patika labāk. Bet vispār jau visiem, katram sunītim savs skaistums. Un savs iznāciens un kā parāda, cik graciozi. Dzīvē jau vispār pirmo reizi mūžā es skatos. Es esmu redzējis tikai televīzijā un kaut kur. Bet tas, ka tas ir klāt, tās ir emocijas. Jā, un tad gribas uzmundrināt to sunīšu kolosāli. Apusējais gandarījums vieš cerību, ka aizvadītās divu dienu sacensības ir iesākušas jaunu sporta tradīciju Madonā.